2007. Gadu Ogrē tiks aizvadīts jauno mūziķu konkurss Zaļais knābis, un līdz 13. novembrim turpinās grupu pieteikšanās. Kā norāda organizatori, šāda veida pasākums ārpus Rīgas Ogres apriņķa mēroga ir vienīgais, un joprojām tā galvenais mērķis ir nodrošināt iespēju sevi prezentēt jaunajiem mūziķiem, kā sacīt, nevis kritizēt, bet dot iespēju. Es domāju, ka šis gads varētu izvērsties ļoti interesants. Zinot to, mēs esam informēti par grupām, kas taisās pieteikties. Un, nu, viņu repertuārs ir diezgan interesants, tāpēc es domāju, ka būs dažādība. Pieteikties principā var visi, kuri nevar pieteikties citur, kuri nav akadēmiski, kuri nav mierīgi. Un tas ir galvenais. Galvenais ir tas, ka mēs vērtējam, nevis kritizējam. Šogad uz skatuves kāps nu jau viesmākslinieku titulā aizdītā gada godalgotās grupas, gan pirmās vietas ieguvēja grupa Namejs, kā arī grupa Ohre. Tās dalībnieks Raivis norāda, ka Zaļais knābis bija kā labs atspēriens grupas tālākai attīstībai. Festivālā grupa uztaisies pirmo reizi, kas nu pāraugusi virknē koncertu Latvijas mērogā. Mēs to grupu spēlējām pirmo reizi tajā pasākumā. Un ļoti patīkam īstenībā, ka tepat Ogres rajonā ir tās pasākumas, kur jaunajām grupām un citiem jaunajiem censoņiem gūt pirmo pieredzi gan skatuves jomā, gan tādā ziņā. Jo pirmoreiz piedalījos arī pirms gadiem, laikam, ja nemaldos diviem. Un tas bija vispār mums pats pirmais koncerts vispār dzīvē. Un tas ir forši patiešām, kad nu, ir tāda vieta, kur, kā teikt, nākt jaunajiem censoņiem sevi parādīt tuvākajai publikai. Mēs saprotam, šogad jau tie plašumi ir pietiekami lielā skatuve, lielā zāle. Jā, protams, tāpēc, kad ar katru gadu apmeklētāju skaits aug, ar katru gadu arī grupu skaits aug. Varbūt viņš varīja no pāris grupām vairāk vai mazā gadu no gada, bet tomēr nu, mums ir jākļūst nopietnākiem. Turklāt šogad nolemts konkursu paplašināt, sniedzot iespēju startēt nevien grupām, bet arī mūziķiem individuāli. Līdz ar to mūsu ieteikums tikai viens. Ja esi gatavs stāties žūrijas priekšā un parādīt, ko spēj, aizpildi anketu un gaidām tevi Ogrē jau 23. novembrī uz Kultūras centra lielās skatuves. Es domāju, ka ļoti interesanta grupa solās būt priecīgais delfīns. Nosaukums ir interesants, arī pati grupa ir interesanta. Vēl viena jauna grupa Apple Machine. Nu, redzēsim, ko viņi mums piedāvās. Konkursu uzvarētājiem galvenā balva nemainīga – iespēja veikt ierakstus profesionālā studijā. Ilgadējs pasākuma atbalstītājs gan Ogres pašvaldība, kā arī kultūras centrs. Dacis Rbocka, Artis Supe, Ogres televīzija.